Re, viss ēters ir te! Un šodien kļuvi zināms, ka Krievijas pārstāvi nav gaidīti šā gada Eirovizijas dziesmu konkursā, proti Krievijai dalība tajā liekta. Šāds konkurss rīkotāja Eiropas Radio organizācija apvienības lēmums sekoja pēc tam, kad vairākas EBU dalību organizācijas arī Latvijas televīzija aicināja Krieviju no konkursa izslēgt. Savukārt Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome šodien lēmusi aizliegt vēl 3 televīzijas kanālus. Šodien NPLP ir pieņēmis 2 lēmumus. Pirmais lēmums parāds, ka saistībā ar to, ka Baltkrievijas programmas Belarus 24 īpašnieces Beltele radio priekšsēdētājs Baltkrievijas pilsonis Ivans Eismonds ir pakļauts Eiropas Savienības sankcijām un šis uzņēmums atrodas tiešā viņa kontrolē. Šīs programmas Belarus 24 darbība Latvijas teritorijā tiek apturēta līdz brīdim, kad Eismonta kungs beigs atrasties šo te Eiropas Savienības sankciju sarakstā. Šis lēmums taisa spēkā šobrīd, tuvāko stundu laikā, šai programmai ir jāpazūd no Latvijas informatīvās telpas. Otrs lēmums ir saistīts ar programmām Pirmais Baltijas kanāls Igaunija un Pirmais Baltijas kanāls Lietuva. Padome veicot šo programmu patiesā labuma guvēja Oļega Solodova pārbaudi ir pieņēmusi lēmumu anulēt apraides atļaujas abām šīm programmām. Programmas apraides atļauja tiks anulēta no 2. Marta. Tātad, ko šis lēmums ir spēkā visās Eiropas Savienības dalību valstīs, jo šo apraides atļauju ir izdevusi Latvijas Republika. NPLP turpina darbu un pārbauda vēl atsevišķas programmas un iespējams, ka tuvākajā laikā tiks pieņemti vēl kādi jauni lēmumi.